Nu, sākotnēji tā ideja radās tādā ļoti labvēlīgā, labdabīgā atmosfērā pavadīt foršu nedēļas nogali. Atpūta bāze ratnieka ļoti pateicīga. Tā infrastruktūra ziņā viņa tādu kā tādu lielu lauku sētu atgādina, jo tur ir tādas ēkas, kas tā kā veido tādu centru un ir ābeļdārs, kurā ir ērti būvēt teltis. Ir arī neliels dīķis un arī baseins. Jā, ir Gaujas nacionālais dabas parks ar skaistām pastaigu takām. Mm. Arī pašos ratniekos ir izveidot dabas taka, ko apmeklētāji var iepazīt. Katru gadu šajā dabas takā ir jauna objekta. No vienas puses mēs rūpējamies par programmu, bet no otras puses ļoti svarīgi, lai cilvēki ierodās un vēlās to baudīt labdabīgā atmosfērā un to arī tā kā dara. Jo bez apmeklētājiem jau arī nav nekādas festivāls, mēs varam. Paši sev tikai, bet tas ļoti svarīgi, ka cilvēki grib to piedzīvot un atbrauc. Labai gaumē, nu jā. Priekam, izpratnē, kā nokļūt līdz festivālam. Šobrīd asfalts ir izveidots līdz pašai festivāla teritorijai, kas saprot arī savādāk mūziku, varbūt dažkārt interesantāk, daudzveidīgāk, kam interesē. Vispār laikmatīgā māksla, visās tās vispārs mums. Bet mums arī piedalās grupas no Brazīlijas, no Lielbritānijas, no Grūzijas, no Baltkrievijas, no Izraels. Tas klāsts ir ļoti, protams, arī no Igaunijas un no Lietuvas. No Igaunijas būs tādi populāri grupa Piefraus. Nu, programma ļoti plaša. Ļoti gaidām ģimenes ar bērniem, lai būtu tāds jauks kopā pavadīts laiks, kur ir gan vecākiem, gan bērniem ko darīt, gan kopā ko darīt, gan varbūt atsevišķi ko darīt un tā piedzīvot, gūt tādu labu sajūtu. Un tā atmosfēra, kas mūsu festivāla arī bieži vien tiek pieminēta kā tāda ļoti īpaša un patīkama.